Re! Viss ēters ir te! Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests pirms jaungada nakts aicina iedzīvotājus atbrīvot balkons un lodžijas no lietām, kas var viegli aizdegties. Pretējā gadījumā nejauši trāpījus petardi var izraisīt ugunsgrēku. Savukārt mājoklī nevajadzētu bez uzraudzības atstāt nevienu svecīti, gan eglītē, gan uz galda, gan uz palodzes. Ir situācijas, ka viņas tiek apgāztas, kad apgāžu kāds mājdzīvnieks, apgāžu kaut kur tuvu aizkariem, un ugunsgrēks izceļās tieši no svecītēm, no apgāztām svecītēm, vai svecītes ir novietotas tuvu kaut kādiem siltuma elementiem, kā radiatoriem vai kamīniem, kas arī rada bīstamību šai svecei, un viņa var nokrist, sasvērties uz sāniem un aizdzināt blakus esošos kaut kādas priekšmetus. Ugunsdzēsēju svētku laikā aicina neaizmirst par dūmu detektoru uzstādīšanu, ja kāds to vēl nav paspējis izdarīt. Gadumīs nakts nemainīgi intensīvi ir arī bērnu slimnīcā. Biežākās traumas – dažādi apdegumi. Mazāki bērni un zīdaiņi uzlai sev virsū kafiju vai tēju, lielāki bērni gūst apdegumus no svecītēm vai bojātām eglīšu lampiņām, pusaudži no pirotehnikas. Vecākiem vajadzētu domāt par eglīšu rotājumiem, cik augstu mēs viņus liekam tā, lai trīsgadīgs vai piecgadīgs bērns to nevarētu sasniegt, ielikt mutē vai saspiest plaukstiņā eglīšu rotājumu zīdaiņus, tātad turēt attālumā no karstiem šķidrumiem, iespējamiem karstiem priekšmetiem. Tieši pirotehnikas izraisītās traumas ik gadu ir visnopietnākās. Ārsti tās pielīdzina kara laika traumām. Šogad tepatās slimnīca ārstējās desmitiem pacientu no karadarbības zonas ar reālām traumām, un tāpēc vēl jo vairāk ir ārkārtīgi sāpīgi redzēt to, ka savas neuzmanības un muļķības pēc var sabeigt savu dzīvi bez neviena iemesla. Cilvēki paši, šaujot svētku salūtu, paļaujas, ka ar mani nekas nenotiks. Tomēr notiek un notiek gana bieži. Tās ir smagas roku, sejas, kāju un citu ķermeņu daļu traumas, kas atstāja sekas uz visu atlikušo dzīvi. Ļoti grūti ārstējams, faktiski neatgrieznisks darba spēku zaudējums, kas pēc tam liekas absolūti nevajadzīgs un bezjēdzīgs, bet tālāk vairs neko nevar izdarīt, tu nevar neko atgriezt atpakaļ vairāk. Ja tomēr svētku salūts tiek šauts, ārsts un glābēji iesaka to iegādāties licencētos veikalos, stingri ievērot lietošanas instrukciju, nešaut petardes turot tās rokās, nešaut zem vadiem un kokiem. Mums šeit blakām tomēr ir pietiekoši daudz cilvēku no karadarbības zonas, kam katrs sprādziens atgādina par karu, var izraisīt traumu. Labāk to naudu, ko jūs plānojāt iztērēt šim salūtam, noziedojiet palīdzībai Ukrainai. Tas būs daudz jēdzīgāk un dos jums lielāku prieku nekā tās pāris sekundes, ka jūs ieraudzīsiet gaisā. Vēlot droši, priecīgi un laimīgi sagaidīt 2023. Gadu, Uldis Birziņš, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.